Re! Viss ēters ir te! Aktīvi riņķu drukāto preses izdevumu abonēšanas kampaņa. Latgales reģionālo laikrakstu redakcija ar satraukumu par strauji augošām cenām un izdevumiem, kuru dēļ avīzēm un žurnāliem paaugstināta abonēšanas maksa. Bibliotēkas Latgalē daļa no tiem abonēt nākamajam gadam jau atteikušās. Ir bažas, ka kritīsies arī mājasaimniecību abonentu skaits. Rēzeknes novada Maltas pagasta iedzīvotāju Ļubovu ceļš uz vietējo bibliotēku ved katru nedēļu. Šeit viņa nāk lasīt jaunākos laikrakstu un žurnālu numurus, jo nespēja finansiāli atļauties tos abonēt. Trešdiena ir mana diena. Es nāku pēc šīs avīzes, lasu, tā nenopirkt. Daudz taču maksā, un žurnālu te ir ļoti daudz. Patīk palasīt tos visus. Ļubļu pačitāt esi visi žurnālu. Rēzeknes novadā ir gandrīz 30 bibliotēkas, no tām Maltas pagastā ir viena no lielākajām. Šogad bibliotēkas lasītavā apmeklētājiem pieejami vairāk nekā 50 drukātās preses izdevumi, taču nākamgad to būs par 10 mazāk, dārgākas abonēšanas maksas dēļ. Kā atklāja bibliotēkas vadītāja, tikras sabonēto preses izdevumu skaita samazinājums citus gadus nav bijis. Pie tīm pošam lēdzekļiem, Nosaukumu skaits sazamazinājās. Secinājums ir viens – aug aboniešanas moksa. Ja šogad mēs bija kaut kur 54 nosaukumi, tas ir gan pieaugušajiem, gan bārņiem jauniešiem, to pie tos pašas summas iznākušo gadu mēs ir 45 nosaukumi. Drukātās preses izdevumu skaits samazinās nevien dārgākas abonēšanas maksas dēļ, bet arī tāpēc, ka Latvijā abonēšanai vairs nav pieejami Krievijā un Baltkrievijā izdotie preses izdevumi. Līdzīga situācija ir arī Augšdaugavas novada bibliotēkās. Tā kā tāda politiska situācija, tagad nekas nenāk. Tad tikai arī uz nākamgadam mēs arī izrakstījām tikai Latvijas izdevumus. Ir ļoti dārgi abonēt, piemēram, Latvijas laiks ļoti dārgi kļuva, bet vajag kaut kā. Nē, laikrakstu nav mums daudz, bet žurnālu ir daudz. Laikraksti ir dikti dārgi, tāpēc mēs nevaram viņus tā kā bišķīt naudiņas pietrūkst. Vairāk arī lasītāji vēlas žurnālus lasīt. Mums gan ir par zinātni, ilustrētā vēsture, ilustrētā zinātne un bērniem. Ir, protams, arī izklaides. Privātā dzīve. Sazinoties ar vairāku reģionālo laikrakstu redaktoriem, intervijas tiek atteiktas, norādot, ka sadārdzinājums preses izdevumu radīšanai un abonentu skaita kritums ir sāpīgs temats. Šobrīd gan vēl grūti spriest, cik lasītāji turpinās patērēt viņu radīto saturu, jo Latvijas pastā joprojām turpinās abonēšanas kampaņa. Katru gadu šis abonētājs skaits krīt. Un es nedomāju, ka nākamais gads būs izņēmums. Diemžēl arī mums nācās paaugstināt abonēšanas cenu. Elektroenerģijas cena, papīra cena un viss kopā tas galīgi nav labvēlīgi nevienam laikrakstam, kas iznāk un kuram nav savas, teiksim, savas tipogrāfijas. Un, protams, ka bažas ir grūti spriest, kāds būs gala cipars, jo šis decembris ļoti tiešām izšķirošs. Tāpat kā samazinās abonentu skaits, tā krīt arī ieņēmumi no reklāmām. Tāpēc šobrīd reģionālajiem laikrakstiem galvenokārt izdzīvot palīdz Mediju atbalsta fonda projektu konkursi. Beatrise Jakobsone, Ausmas Prukte, Kozu Lērvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.